katrs mūsu pircējs ar kaut ko aizdraujies. Mēs ar datortehniku. Kapitāla datorveikali. Drošākā vieta pagalmā – suņaūda. Katru trešdienu 8:00 no rītā. Radio Boom FM. Studijā Artus Kaimiņš. Labrīt, visapkārt ir 8:05. Prieks, kad ir atkal pagājis jauna nedēļa, mēs joprojām esam dzīvi. Neviens man nav nogalinājis, bet suņa būdā gaisā pie mums ciemiņi duets Sandra. Sandris un Sandra, jā? Labdien! Otra. Andris, jā. Andris un Andra. Sandra un... Andris? Andris. Kurš ir Andris, kurš ir Sandra? Es duets, viņa ir Sandra. Tu esi duets, un es, vai varam sarunāt tādu lietu, kad tā kā jūs esat vecāki par mani, kad, nu, it kā jau... Var ar kā, tu, var teikt kā, to, jā. Nevar, man uzreiz timrot, sautīs īziņu. Kā? Jā, uz tu mēs varam, jā? Varam, jā. Andri, mēs varam uz tu? Droši, droši. Duets Andris. Duets Arī tā var būt, jā. Droši. Dārgais un būtas klausītāji, pie mums ciemos ir brīnumi. Nē, bet tiešām, jums uzvārds ir brīnumi. Ir, jā. Un jūs esat precējušies, un jūs muzicējat, un tas ir jūsu pamatnodarbošanās, un jūs jau cik gadus jau muzicējat? Nu, zem šī nosaukuma kāds 22, bet vispār jau man jau ir no 74. gada. Es Sandrs drusku vēlāk. Jūs esat dzimis 74. gadā? Nē, ātrāk krietni. 74. Gadā es sāku strādāt kā muzikants un nopelnīju pirmo naudiņu. A, jā. Jūs pirms tam nekad nepelnīju? Pēc tam es biju bērns, jā. Un Sandra, sakiet, kad jūs sākāt dziedāt? 81. Pagaidiet, Andri. Es gribētu, lai runā arī Sandra, jo jūs visu laiku klusēt, kad Sandra dzied. Tad tagad varbūt Sandra. Sandra, kad jūs sākāt dziedāt? Es sāku dziedāt, tiklīdz es sāku runāt, jā, ka es iemācījos runāt kā bērns. Tā jūs sākāt arī, dziedāt? Tā es uzreiz arī sāku dziedāt. Man māte stāstīja, kad es esot staigājis pa māju, man bija rokās karotīte, karoti tā man bija mikrofona vietā. Nu, ja pie rokas nebija karoti, tad es esot ņēmu uz krūzīti, jā. Un dziedāju tai krūzīti. Krūzīte. Tā kā, jā, es pat to pati lāga neatceros, bet mamma teica, ka tā es esot darīt. Un cik jūs gadus jau esat precējušies? Precējušies, mēs 81. Gadā precējāmies, nu tad tagad... Bet jā, pār 30. Kapējām būs. Bet jūs dzimāt 74. Gadā, 81. Reiz aprecējāties, ir 7. Gadu vecumā, tas diezgan... Dzimu krietni ātrāk. Musulmāņi jūs esam. Ātrāk dzimu, kā 74. Neteikšu kurā, bet ātrāk. Aha, un tad par to mūziku runājot, tā lieta ir tāda, ka kaimiņš no mūzikas neko daudz nesaprot. Jeb kā latvieši saka, ne rubī. Un es arī visu to lietu īsti nesaprotu, kas tur pa ko ir populārāks un kas tas tāds un kā. Un tagad es jautāju cilvēkiem, vai jūs pazīstat saviem kolēģiem vai ne, aktieri jau diezgan viņi tādā šaurā vidē viens tā kā uzturās. Vai jūs zināt, duets Sandra? Uz ko man cilvēki teica, jā, tas ir baigi smieklīgais tāds, baigi smieklīgi, viņi tur dzied un tāds smieklīgi. Un es domāju, ka tas tāds joku ansambls ir. Bet tad tas tā kā ir joku ansambls, vai kāpēc ir smieklīgi? Es nesaprotu, vai tas ir smieklīgi vai kā? Es nu, paskaidrojiet. Nu kā, kuram liekas? Nē, nu vienkārši jau kā jau katrs, kas sāk rakstīt dziesmas, vispirms jau raksta, es un tu to nesesi tev, nē, tu man nē, nu zin kā jau. Bet nu tas mums apnika un tad domājam kaut ko citu. Un tad tā kā sākam tā kā kāds joku dziesmas rakstīt. Jā, nu, Sandra, viņš tā kā labi iet. Jā, Sandra, jūsu variants, jo šorīd jūsu vīrs Delfos ir teicis. Esmu lasījis pats.
Jūsu variants, vai tas tā kā, kāpēc cilvēki domā, ka tas ir smieklīgi? Jo tāpēc, ka mēs cenšamies rakstīt dziesmas ar tādiem smieklīgiem vārdiem, jā. Lai katrā dziesmā būtu tāda neliela rozīnīte, jā. Tad mēs izdomājam tāds jautrs vārdus, lai visiem būtu jautri un labs garstāvus. Jūs esat paņēmuši līdzi arī ģitāru, no es redzu, vai ne? Šoreiz jums ir akustiskā ģitāra līdzi abiem, un jūs kaut ko varat no bišķiņu, teiksim, mazliet. Varam, bet, nu, bet jums ir arī kaut kāda, kaut kāda ārzem dziesmas kaut kādas, jums ir kaut kādas tādas? Nu, ir arī tādas, jā. Nu, jūs varat kaut ko ātri, jo mums te iet laiks uz priekšu un varbūt mazlietiņ. Tīri, nu. Ārzem dziesmām. Jā. Jums ir ārzem repertuārs, varbūt. Zinām, viss jā. Kaut kas mums ir, jā. Vienkārši šis nav mūsu lauciņš, jo tā kā neņemiet nopietni, mēs šādā veidā uzstājamies. Otro reizi mūžā. Labi, jā. Pirmā reize bija Austrum labi. Robežā, 10 gadu apakaļ. Jā, tas ir tieši īstais laiks, jā. Dārgais uņbūtas klausītāji, mums ir... Tā, nestrīdās studijā, jā? Studijā nestrīdās. Tā, vīrs un sieva. Es taču no galvas nezinu to dziesmu. Drusciņ. Sandra, improvizē. Nē. Improvizē. Pēc tam es aiziešu pēc tam. Sāksim ar citu dziesmu. Mums ir jauna dziesma. Sākās, ja? Nu, sāciet ar citu dziesmu. Jā, mēs sāksim ar savu jaunāko hītu. Jaunākais hīts, kas ir veltīta visiem tiem cilvēkiem, kas savu lielāko daļu dzīves pavada darbā, strādājot. Darbā, jā. Ļaujiet arī... minēt dziesmu, saucies darbs. Aiziet. Jā, lūdzu. Katru dienu tev tik prātā darbs. Tāpēc palīci tu agri skarbs. Brīva laika nav, piekusies tu jau. Tomēr tavā prātā tikai darbs. Katru dienu tev tik prātā darbs. Tāpēc palīci tu agri skarbs. Brīva laika nav, piekusies tu jau. Tomēr tavā prātā tikai darbs. Tikai darbs. Tikai darbs. Darbs, tikai darbs. Darbs, tikai darbs. Darbs, tikai darbs. Strādājam mēs arī savās brīvdienās, neliekamies mierā arī svētdienās. Darbs ir svētki tev, jo tu strādā sev. Strādā tā, lai visās malās dun. Katru dienu tev tik prātā darbs. Tāpēc palīci tu ātri skarbs. Brīva laika nav, piekusies tu jau. Tomēr tavā prātā tikai darbs. Tikai darbs. Tikai darbs. Darbs. Tikai darbs. Visi kopā. Darbs. Tikai darbs. Darbs. Tikai darbs. Jā. Darbs vajag. Dievs, kaimiņš pirmo reizi mūžā dziedāja pie Tomnela online. Aplāns, paldies. Un teica, ka nerubī neko. Reka rubī gan. Es tikai vienu vārdiņu var dzirdēt. Paldies, Sandra. Es esmu šokā pa mīļie suņbūtas klausītāji. Man pat nav batoni jāspiež. Es domāju, batons, tas, kas pogas, jo mums ir dzīvi muzikants šodien. Runāsim par naudu. Jums tā tēma akūta svarīga lieta ir. Par to naudiņu jums ir tā, ka jūs daudz dziedāt. Šī dziesmā darbs bija reizes, cik 30, tas viens vārds ir. Nē, skaitīs varbūt. Aptuveni, jā. Tā, vajag. Drusku mazāk. Nu, kamēr pielec. Labi, jā. Un tad jūs pa naudu. Naudas dēļ mēs strādājām. Jā. Te arī Anžu pieslēdzās, vai ne? Un tad jūs neiedzerat par to naudu. Nu, jā. Un tad... Naudas dēļ ir spēks sievu, jo tā liekas kampēr tievu. Es saprotu, ka tā nauda jums ir svarīga, un tas ir tautai arī jau tā nauda ir tā, kā viņi ir, un tā, ka vienam ir vairāk, vienam ir mazāk, un vakar es vēl dzirdēju dziesmu par to, ka jūs dziedājāt par to, ka ja jau tā nauda makā ir, tad tas garstāvoklis labāks ir, un bija kaut kāda tā līrika. Es gribētu, mīļie suņbūdes klausītāji, pastieties šeit. Šeit ir diski. Te ir uz galda mums stāv 21 disks. Blakus stāv. 10 diski un blakus vēl 10. Tā, lai tas izskatās tā, kā jūs redzat. Šajā turnī ir sarakstījuši, šie ir jūsu sarakstītie albumi, 21 disks, cik es saprotu, 22 gados, ja? Jūsu grupas pastāvēšanas. Ja? Tad blakus mums ir šeit, nu kā piemēra, Prāta Vētra, ir tāda poļu grupa. Viņi gan Latvijā bāzējās un viņiem ir 10 diski, 10 albumi, 19 gados.
es 10 plus 8, 8 ir tulkotie. Nu, tur viņi dzied poliski, lietuviski, tur visās savās. Un tad blakus ir, teiksim, Michaels Jacksons, ir tāds Zagrebas iedzīvotājs bija. Viņš, nu, arī bija no sākuma melns, tad balts, un tad, zinat, Maikla? Jā, nu, jā. Nu, un Maiklam, man te bija uzrakstīts, Maiklam ir 10 diski, 29 gados. Tas nozīmē, ka ik pēc 3 gadiem, vai ne, viens disks, pareizes rēķini, ja? Droši vien. Sakiet man tā, sakiet, jums ir 22 diski, es zinu, ka vēl, teiksim, Rolling Stone'am ir 42 gadu grupas pastāvšanas vēsturē, viņiem ir 21 disks. Jums ir 21 disks 22 gados. Jūs viņus cepiet un cepiet un cepiet, jums mājās ir, kā tas notiek? Nu, redzi, katrā diskā ir 30 dziesmas vai 20? Nav, tik daudz nav. Nu, bet ne jau divas? Nē, nu, sākot no 12 līdz kādām 20 turā kapēkām, jā. 30 jau nelien iekšā. Nu, labi. Un tad jūs, tik daudz, jūs ir tik, kā jūs, nu, tik, esiet tik radoši? Nu, redzi, Latvija ir maziņa. Jā. Un tā kā daudz spēlējot, tur pa gada laikā tu esi viņu jau pārmals. Nu, redzi, Rolling Stones brauc pa pasauli, viņam nevajag tik daudz kad rakstīt. Kad jūs šī vasarā, kuros mūzikas festivālos jūs piedalījāties? Nu, mēs ne pārāk bieži, mēs piedalījāmies Bīriņu pilī, tur ir katru gadu, jā. Bīriņu pils slavenais mūzikas festivāls. Jā, jā. Esmu tā dzirdējis. Ir tāds, katru gadu ir. Jau kaut kādas 11 gadus uz vasaras svētkiem vienmēr ir. Viņi konkurē pozitīvus. Nu, tur tūkstoši arī cilvēki, bet nu ne jau 10 tūkstoši. Kādi jums ir, teiksim, ārpus Latvijas braucieni, kur jūs uzstājaties ārzemēs? Nu, pagaidām nē. Neesat joprojām uzstājušies nekur? Nē, nu, ir jau bijuši saukuši uz Īriju, uz Angliju, nu, tur jau, kur mūsējā strādā, jā. Bet, nu, tā nav sanācis. Kāds jums ir honorārs par jūsu uzstāšanos? Tas ir noslēpums. Nu, nē, kāpēc? Es tev saku, no 50 līdz 250 latiņiem. Mēs esam pieticīgi. Tūkstoši? Nē. Vienkārši latiņi, jā, jā. No 50 līdz 250. Pa vienu dziesmu. Nu, pa vienu dziesmu. Es teiksim, nu, jūs esat, nu, tā, kā tā mūzikas veids, ko jūs dziedat, tas ir tāds techno-rocks, techno-shops, techno-pops? Visādākā. Nē, nu, kā jūs paši definējat savu mūziku? A kā kuram vajag? Jo, teiksim, nu apveceļš, vai ne, viņi prasa 10 reizes vairāk naudu pa jums. Bet viņi arī krietni vairāk ir pēc skaita. Viņi ir 4. Nu, nē, nu jau ir 5. Vai, teiksim, prātu vētru prasa 1000 reizes vairāk pa savu koncertu. Jā, bet mēs izējām uz citu, mēs uz skaitu izējām. Uz skaitu? Uz skaitu, es esmu pareiķinājis, mēs savā laikā arī esam prasījuši ziniet, daudz. Ziniet, man jums jāatklāja kārts, es jums vakar zvanīju duetam Sandra, un saruna mums bija šāda. Pie kongresa. Rīga. Jā, skaidrs, jā. Cik tam maksās tas viss? 50-60 latiņi, jā. Nu, sapratu, jā. Citi saka, vai tas ļoti normāli, citi saka, vai nevar vēl mazāk, nu varam arī vēl mazāk, jā. Es jūs aicināju deputātu vārdā uz kongresu. Nu, es jau sapratu, jā. Un es jūs aicināju, lai jūs spēlētu, ja jūs dzirdat, mīļā duet apvienība Sandra, ka jūs aicina kāds deputāts, politisks organizators vai vienalga, kas pie tam vēl kongresu namā, nu, tad jums ir jāpras vismaz 70 lati. Nevis 50 vai 60, vai nedod jūs mazā. Lūk, varbūt... Nē, bet jūs jau teicāt, ka tas ir tā kā no Neimaņa vārdā, no tā kā Neimaņas, nu, man ir čoms, tad jā, zin, ka... Bet tad tik un tā, čomi ne čomi, bet kongresa nams, politiskā partija, vai ne, kas to organizē visu. Jā. Sandra, jūs gribēja atdot pa pliku velt, un viņš pie tam vēl bija mieri dziedāt ne tikai vienu dziesmu, bet visas 5 vai 7 stundas, jo viņš teica, ka viņš ir 500 dziesmas. Varbūt kādu vēl dziesmu jūs varētu nolaist. Nu, labi. Es jums teiksim, nu, teiksim, ko mēs te teiksim? Mēs gaidām, aiziet. Kamēr muzikanti gatavojās, viņi jau ir gatavi. Tas ir viena no mūsu slavenākajām dziesmām. Nē, tas būs jaukāģi. Iesim tālāk, iesim. 8 un 18 minūtes. Kalendārs pakārts pie sienas ir man. Laiks iet tik ātri uz priekšu jāgan. Nespēju laikam vairs līdzi es skriet. Kalendārs steidzīgi jāver būs ciet. Strādāju, gādāju, cīnos ar vienu, atkal tie rēķini virsuma liena. Nespēju veco tik drīz nomaksāt, skatos, ka jaunais jau atkal ir klāt. Jokaidī, atkal rēķins klāt. Jokaidī, nav ko samaksāt. Jokaidī, kas man nauda dos. Jokaidī,
jāliek parādos. Jā, haidī, atkal rēķins klāt. Jā, haidī, nav ko samaksāt. Jā, haidī, kas man nauda dos. Jā, haidī, jāliek parādos. Draugi uz ārzemēm strādā tik brauc. Mani uz īriju līdzi tie sauc. Stāsta, ka nopelnīt var tur ik viens. Latvijā nepaliks vairāk neviens. Nebrauks strādāt uz ārzemēm līdz. Kaut arī galva no rēķiniem sīts. Kādam ir jāpaliek, jādzīvo te. Jādomā kāda, gan būs nākotnē kopā. Jo, haidī! Atkal rēķins klāt. Jo, haidī! Nav ko samaksāt. Jo, haidī! Kas man nauda dos. Jo, haidī! Jāliem parādos. Ok! Man vajag nauda. Jūsu galvenā tēma. Man vajag nauda. Un nekas šai pasaulē nav svarīgāks. Mums ir tāds mūzikas apskatnieks. Viņam vārds ir Ezis. Un jautājums jums no mūsu mūzikas apskatnieka. Nopelniem bagātā, Ežā. Sveiki visiem Fiderzēm. Šitam ir Ezis, mūzikas apskatnieks. Tā, sveiki arī Dodis Sandris. Nu, vēlreiz atgādinu visiem radio klausītājiem, kas ir milzīgs jūsu cienītājs. Vispār latviešu mūzikas cienītājs. Un man ir tās jautājumi. Piemēram, tā, jūs pasi esat teikusi, ka jums nepatīk, nu, tā, nu, pārāk nepatīk tā mūzika, ko jūs rakstat. Nu, kas jādara, jādara kā, bet es tā nesaprotu, kāpēc tas ir jādara, jo, nu, ja, nu, ja nevienam nepatīk, pat jums pasiem. Jā, lūdzu. Ļoti vienkārši, tas stop, ir... Stop! Sandra, jūs viedoklis. Nē, Andris jau... Sandra, sakiet jūs, nē. Andris jau sāk pirms 21... Nē, viņš, kamēr Andris nebūs pabeidzis, tikmēr miera nebūs. Nē, runā tu, tas ir saka savu viedokli. Nē, nu tas ir ļoti vienkārši. Mums tā mūzika jāpārdod. Jā. Un mēs jau rakstam ne sev, bet lai viņu varētu pārdot un, kā saka, nopelnīt maizīt. Un mēs bieži vien tā darām. Ui, kā šitais gabals mums nepatīk. Tad mēs zinām, ka tas aizies. Un jums, teiksim, šitā dziesma, jo, haidī, tā jums patīk? Nē, tā radās tā, ka to meldi... Nē, vēl svarīgi, kā radās, bet patīk? Šitā patīk, jā. A, mascens, mobiļņiks tas? Arī patīk. Nu, teksti vairāk. Nu. A, kas tos tekstus raksta? A, jā, nu, mēs divi. It kā kopā rakstam. Paga, kas viņus raksta? Kas to mūziku raksta? Nu, mēs abi divi tā. Viens vien doma pamet, otrs otru, un tas salipina kopā, un tad iznāk... Jo jūs jau dziedat, nu, teiksim, varbūt klausītāji klausamies šādu dziesmu. Visur tirgo to. Pa narkotikām iet runam. Nādi priesmīgo. Šeit arī tāds efekts ir nāvi, nu tas tā, te ir strādāts, vai ne? Ejam tālāk. Dziesma par Andžu. Jā. Vēl tiems arī visiem citiem pracētajiem vīriņiem. Un tāpat arī jūs dziedat tā kā par visu, ko redzat? Nu jā. Nu, tā sanāk. Čo vižu a tom pa jū. Nu, karašu. Nē, bet nopietni. Un tad tie 21 disks, kas ir... Tad tur ir par lietvārdiem tās dziesmas ir? Galds. Nē, stabs, arī tas nav. A, jūs, teiksim, runājot par stabs, pieņemsim, jums ir tāda, nu tā kā jūs improvizēt mākat? Kā jums šķiet? Nu kā, runājot? Nu, pieņemsim, Sandra, reku, jums ir teksts sarkanais, vai ne? Pamēģināsim, vai māk, vai nemāk? Improvizēt, jūs atvainojat, ka mēs tad daži... Te jums otrs teksts ir. Mēs varam šaut vaļā, tieksim. Vienkārši aiziet uz sitienu. Duet Sandra, impro, vienkārši aiziet, cik vien ātri varat. Īpaši neskatāties, Sandriņ, jums ir burvīga balss. Dziesmu uztaisīt, jā? Jā, uztaisīt, jums to hīts jātaisīt. Sandra, lūdzu. Skatiens raustās, kaut ko taustās, apkārt daudz bauc, viss kaut kāds. Kas tver manus uzmanības krikumus un vecīt, tas ir likums. Tikko domas sakopt provēšu, tā ir klāt kaut kas. Tas novērš griež tā kā karuseli un bieži nepalīdz vairs alus no rīta. Tālāk?
tikai galva sareiba, un es pret stiklu atsitos, atkal izjūto ciklu. Ik rītas pa šo ceļu mēdzu es braukt. Paldies, uz darbu no darba. Paldies, oriģinālā versija. Skatiens raustās, kaut ko taustās, apkārt daudz bāc. Jā, es zinu to dziesmu tikai. Tas uzmanības krikums, un vecīt, tas ir kā likums. Ļoti labi dziesmu, man patīk. Tā ir klāt kaut kas, kas tas novērš. Griež tā kā karuselī, un bieži nepalīdz vairs ausarī. Šitāda versija, šitāda versija, es zinu to dziesmu, jā. Jūs zinājāt šo dziesmu? Jā, es zināju. Jums ir jautājums, turpināsim no Eža. Jautājums, es gribētu, lai atbildi Sandra. Labi, labi. Vēl es gribētu pajautāt tādu lietu, ja jūs, nu, tā kā lielākā mīlestība ir nauda, tad kāpēc, piemēram, vienkārši, nu, neaplaupīt banku, piemēram, kaut ko tādu normāli izdarīt, jo, nu, tas noteikti būtu, nu, mazāks ļaunums, tā kā, pret cilvēks. Sandra, lūdzu. Ko tad, nu, ko tad tur banku laupīs, kam to vajag? Cik nās naudas ir, tā arī iztiek. Ka ir pārāk daudz naudas, nauda bojā cilvēku. Nevajag pārāk daudz naudas, vajag viņas. Dievs nav mazais bērns, Dievs mums katram dod naudas tik, cik viņš uzskata to par vajadzīgu. Lūk tā. Jūs gribējāt teikt, ka Dievs ir puzikaus? Dievs ir puzikals? Nē, jā, jūs domāju, Dievs kad... nav mazais bērns, vai kā? Viņam jau tur pa meitenēm. Nē, nu labi, neiesim iekšā puzikala daļardē, bet tad jums tā nauda ir tas motivators, kāpēc jūs to darāt. Un tāpēc es arī jautāju nu, par šo te visu. Tad tā atbilde ir tāda, ka nu, to naudu īpaši daudz nevajag, bet un bankā ir pārāk daudz naudas, priekš duet Sandra. Tas nav likumīgi banku aplaupīt. Ok, vai Anži, tu vari atbrīlis uzvilkt lūdzu vēlreiz? Varu, ja? Tā būs labāk. Nu, uzvilc. Paņem lūdzu operātoru, tu plānu. Kāpēc tev tā nakļēka ir uz brillēm virsū? Es neesmu noņēmis kopš pirkšanas. Un kad tu viņas pirki? Sen. Kāpēc? Tu viņus lieto ikdienā un tu nevaz nekā... Nu, es tad, es kad vajag iedod... kaut ko palasīt, jā. Tu var mēģināt un... A, tā es liku, tad šit... es nezinu, kas iedod, tu visu. Iedod lūdzu tās brīles. Tad jau, jā. Tu var darīt šādi. Tas ir tieši tas pats šādā te veidā. Nu, pamēģini. Šitā šāvei dara. Lūdzu, varbūt vēl kādu dziesmu no jūsu repertuāru. Tas būtu ļoti jauki. Dārgie suņbūdes klausītāji, mums šodien ciemos ir duets Sandra, Vīriņš un sieviņa. Vīriņš. Abiem uzvārds Brīnumiņš, Brīnums. Nē, pagariet, uzvārdē nevar ņirgāties. Brīnumi, jūs esat. Brīnumi. Jā, 8:27 minūtes. Vau, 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 vau. Man pašai savs vīriņš, nerasans, ne tieviņš, man nevajag cita no dījām. Ar viņu es eju pa saulainu ceļu, ar mani viņš kopā ar dījām. Ak vīriņš mans labais, ak vīriņš mans dārgais, kā gais esi vajadzīgs man. Kā saule un ūdens, kā tevis izdilās, tik ļoti tu vajadzīgs man. Mans vīriņš ir strādīgs, mans vīriņš ir gādīgs, par ģimeni gādā ikdien. Mans mīļotais vīriņš ir labākais draudziņš, viņš laimi un prieku man nes. Ak vīriņš mans labais, ak vīriņš mans dārgais, kādais esi vajadzīgs man. Kā saule un ūdens, kā debesis zilās, tik ļoti tu vajadzīgs man. Mans vīriņš ir mīlīgs, mans vīriņš ir rīdzīgs, es jūtu un saprotu to. Mans mīļotais vīriņ, man trūks labo vārdu, lai pateiktu šodien paldies. Ak vīriņš mans labais, ak vīriņš mans dārgais, kā gais esi vajadzīgs man. Kā saule un ūdens, kā debesis zilās, tik ļoti tu vajadzīgs man. Drošākā vieta pagalmā. Suņabūda. 8:28 minūtes. Brīnuma pārs pie mums ir suņabūdā, pavisam drošākajā vietā pagalmā. Jums pašiem suns ir? Bija. Kad Andri ir dzimšanas diena? 29. oktobrī. Kad Sandrai ir dzimšanas diena? 29. februārī. Nē, normāls brīnumiņš tāds ir. Tas ir ļoti labi, šito nevar pat ar visu alkoholu košanu nevar aizmirst. Jums ir tā kā daudz, jūs kāzās arī spēlēt? Nu, nākās, jā. Tik jūs kāzās esiet spēlējuši?
Tā ļoti daudz. Nu šovasar bija daudz. Nu, kas ir daudz? Man nepatīk, ka saka daudz ilgi un dārgi. Nu, apmēram reizi nedēļā. Reizi nedēļā? Nu jā, šovasar tā sanāca. Pa 50 latiem? Nē, nu, nē, nē. Vairāk. 50 lat tas ir tāds maziņu uzstāšanu. Bērēs arī esiet spēlējuši? Nē, bet ir piedāvāts. Ir piedāvāts. Mans vīriņš ir tīri. Nē, pie mums ir pat mācītāji piedāvājis. Tad jūs varētu arī... Jūs būt mācītājs. Nē, piedāvājis spēlēt. Bet kā bet teiksim, mēs teiksim, man bija tā kā aktierim, es biju aizbraucis vienreiz uz kāzām, tur sastāv jūdzes piedalījās un bija baigās kāzes. Viss tur oju, kas sametās Latgalē bija pie Rēzeknes, pie ezariem. Tur. Un tad mēs tur divas dienas vistas, un tur pirmajā dienas vakarā atnāk šitie tie kaut kā džeki, un viņiem tādiem kūpinātiem zušiem tur nāk visu un tā, un viss notiek. Un tā, un tur dāmas, sievietes tur viss un tā. Kā jums tajos visās tajās kāzās, taču, nu, baigais tur taču tomēr, nu jums ir fāni. Jums tā kā, kas notiek, jums nav gadījies kaut kā nolaist, nezinu, pa kreisi tur kaut kā. Nu, tur, nu nav. Nav Dāvids šovā mums to paši jautāja, jā. Bija kādreiz tāds Dāvids šovs. Es atceros, jā, bet tas ir tā kā, jūs strādājat visu laiku. Jā, kopā. Mēs braucam tā kā uz ritīgu darbu, ne pa labu, ne pa kreisi. Atbrauc mājās, tad jā. A kā ir strādāt un pisties kopā? Kā tas ir? Nu, nē, nu, darba laikā nē, pēc tam. Bet tā kā, nu, 21 gadu jūs strādājat un arī, nu, tas viss nav nekā, kā ir, kas sadiršās, nu, un sastrīdās, un tad... Nu, pēc tam sala. Sandra, kāda jums ir, nu, kā jūs iet novērojusi, kā jums ir ģimenes dzīvē un skatos, ir tas divas dažādas dzīves? Nē, nu, kā, nu, višķiņ palamājās, bet, nu, tad paiet laiciņš, ātri ir atkal viss aizmirstās un sakal dzīvo kopā, tā kā nekas nebūtu bijis. Zilārts nav neviena. Nu, jā, nu tā ar vārdiem palamājās, nu tā. Nākotnes plāni. Rāks jau nepalaiž. Jūs nākotnes plāni. Nākotnes plāni. Tādi paši, mums priekš. Kaut kas jādara, jāraksta. Jūs Eirovīzijā piedalīsieties? Domāju, ka nē. Es domāju, ka nē, tur jau tādi jaunāki. Kādā, paga. Tas nav... es saprotu, vecuma ierobežojumu tas nav. Nu jā. Bet jums liekas, ka tikai jaunajiem tas ir? Nu tā, tur parasti sanācis, jā. Labi, jautājums no Eža numur 3. Varam tā izdarīt, visam ātri? Tāpēc, kad tad būs miers un divs visiem. 8.31. Atkārtosim jautājumu. Man viss skaidrs. Kā jums, piemēram, liekas, vai jūs esat gudri mūziķi? Kā jums liekas? Jā. Sandra? Bez šaubām. Jūsu pamatdarbs ir mūzika. Tā tieši tā. Jums ir mūzikālā izglītība? Ir. Jums, Sandra? Nav. Kāda jums ir izglītība? Vidējā. Vidējā. Jūs sakat, vidusskola jūs pabeidzat. Un uzreiz aiziet uz skatu. Oj. Jā. Jums uz to Eirovīziju jānomačīja, vai es kaut kā to festivālu lielo, es nezinu, tā kā tā jāiet iekšā. Nē, es paldies pa piedāvājumu. Mēs jūs varam promotēt, tā kā. Tad jums ir, jums tas tehnoroks ir. Vai arī... Nu, tā ir tā mūzika, kas mums pašai patīk vislabāk, bet, nu, diemžēl, viņi ir diezgan grūti pārdot, tāpēc nākās rakstīt par naudu un vispārējā. Liels jums paldies, ka jūs šodien atbraucāt no Salkrastiem tik agri, bet kaimiņš atbrauca vēl agrāk. Liels paldies, ka jūs esat atnākuši. Sandriņa. Paldies, ka uzaicinājāt. Jums bija nesen vārda diena, un tas ir jums no Suņbūdes lūdzu. Paldies. Lūdzes, jūs, tas ir jums. Paldies. Tas ir tā kā paldies par šīm dziesmām. Šitās tu gan neatstāji. Tās ir puķis no Kalngales puķu audzētavas. Tā kā, jā, roku darbs, handmaids un ar mīlestību jums lūdzu. Anža, tev dāvans nebūs, tāpēc, ka... Man tā pat labi. Tev tā pati sieva. Tā pat ir laba dāvana. Tā, nu ko, visiem liels paldies. Gaidīsim atkal nākamo trešdienu. Man tik daudz ko gribās pateikt jums, kas skatās mūs tajos interneta portālos un tā tālāk. Jūs turpinat skatīties. Turpinat skatīties. Suņibūdā. Man patīk nēģeri, man patīk nēģeri, man patīk kliņģeri, man patīk kliņģeri, o, kā man patīk tīģeri, kā man patīk tīģeri, man patīk nēģeri, man patīk nēģeri, un man patīk arī kliņģeri, man patīk arī kliņģeri,
un tev patīk tīģeri. Tev patīk tīģeri, man arī patīk tīģeri. Man patīk arī kliņģeri, un man patīk arī nēģer kliņģeri. Kliņģer nēģeri, man patīk tīģer kliņģer nēģeri. Kliņģer nēģer tīģeri, man patīk kliņģer tīģeri. Kliņģer tīģeri, man patīk kliņģer tīģer nēģeri. Kliņģer tīģer nēģeri, man patīk tīģer kliņģeri. Tīģer kliņģeri, un vai tev patīk atsevišķi kliņģeri? Vai tev patīk atsevišķi kliņģeri? Man patīk arī nēģeri. Man patīk arī nēģeri, o, kā man patīk arī tīģer kliņģeri. Tīģer kliņģeri, kā man patīk arī nēģeri. Kā man patīk nēģeri.